Sveicināti Jomas talanta istabā. Esam atgriežušies no vasaras brīvdienām un ar prieku varam atklāt jauno rudens sezonu. Šodien pie mums studijā viesojas Latvijas tenisa savienības ģenerālsekretārs Kārlis Lainieks. Sveiki. Un tenisa treneris Jānis Viņķis. Labdien. Kārli, jūsu dzīve tenisā ir ļoti krāšņa. Sportists, treneris, nu jau arī gadu ģenerālsekretārs. Kā jūs varat apvienot šos visus amatus? Nu, sportists vairs neesmu. tas ir pagājis periods manā dzīvē. Pārējais kā treneris, nu, trenēju tik daudz, cik man sanāk laiks. Brīvajā laikā ar lielāko prieku palīdzu tiem, kas grib, lai viņiem palīdz, un kas cenšas arī profesionāli tālāk tikt sportā. Un ar ģenerālsekretāru amatu, nu, ir vienkārši jātiek galā. Ir daudz lietas bijušas grūtas, lai sākumā saprast, bet tagad jau pēc gada var teikt, ka tas darbs iet daudz raitāk un tie pasākumi ir iepazīti, kā kas jāorganizē, kas ir uz priekšu, kad savu laiku varu plānot jau daudz vienkāršāk un spēt arī atlicināt tiem spēlētājiem, jaunajiem, kas grib nopietni pievērsties šim sporta veidam. Pirms gada, kad tikko bijāt ieņēmis jaunu amatu, jūs teicāt, ka jūsu galvenais uzdevums ir uzlabot saimniecību Latvijas tenisā. Kā jūs vērtējat, cik lielā mērā jums ir izdevies spert pirmos soļus? Pēc būtības, nu, protams, tas mērķis bija viens – uzlabot. Vai tas ir izdevies vai nav, man ir grūtāk spriest, jo tas būtu jāprasa kādam bērnam, kādam vecākam trenerim, vai tā situācija viņiem ir uzlabojusies. Savā ziņā panākums bija tas, ka mums augusts bija tā kā tenis mēnesis, kas bija iesākts ar Future, tas vienīgais starptautiskais turnīrs, kas mums ir šobrīd Latvijā. Pieaugušajiem, jā, kam sekoja Latvijas čempionāts. No tā es biju gaidījis un cerējis nedaudz vairāk, tā kā tur ir darbiņš nākamajam gadam, lai viņu izveidot tādu un mēs arī iegūtu. Un savā ziņā kaut vai tos pašus 100, 200, 300, 500 skatītāji tas jau būtu ļoti daudz, bet kad vietējā līmenī cilvēki, visi šie tenisi interesanti, kas ir īstenībā ļoti daudz, atbraukt apskatīties, kaut vai uz tiem mūsu spēlētājiem, kas mums ir šobrīd. Un par jauniešiem, protams, bija liels prieks, ka mēs salikām visas grupas kopā un mums bija 180 spēlētāji vienlaicīgi pa četrām vecuma grupām, 12, 14, 16, 18. Un tur atkal ir tā, ka man liekas, ka nākamgad, redzot, ka šis gads ir veiksmīgi aizvadīts un bērniem, vecākiem patīk pasākums, ka nākamgad es jau ceru, nu, 200 bērnu zīmi pārsist, lai mēs attīstītos. Runājot par infrastruktūru sporta būvēm, kas šobrīd notiek ar Lielupes tenisa centru? Nu, šobrīd notiek ar gaidīšanu. Mēs ceram uz pieņemto budžetu, kad mums šī nauda tiks atvēlēta tenisa centram. Tā kā, nu, šobrīd ir jāgaida, ka tiks pieņemts lēmums, kad viņš tiks te jau vairāk vai mazāk visiem tas būs zināms, un mēs varēsim koncentrēties uz to, kad notiks rekonstrukcija, kas tenisam kā tādam palīdzētu ļoti daudz Latvijā. Zināms un ir dzirdēts, ka tenis tomēr balstās uz tādu privātu līdzekļu tādu atbalstu. Jautājums, kā šobrīd savienībā ir ar atbalstīšanu un atbalsta piesaistīšanu, konkrēti par sponsoriem un atbalstītājiem runājot. Cik viegli grūti šobrīd ir uzrunāt uzņēmumu, lai tas kaut kādā veidā atbalstītu tenisu? Protams, ar katru gadu paliek grūtāk, jo ja pirms krīzes es tad, protams, nebiju pie sponsoru piesaist, bet kā man ir stāstīts, bija daudz vienkāršāk, tad tagad tas ir paliek arvien grūtāk un ieinteresēt. Īstenībā jebkuram sporta veidam ir diezgan sarežģīti. Šīs lielās kompānijas, lai viņi atbalstītu. Bet mēs cenšamies, mums atbalstītāji ir, un liels paldies viņiem par to, ko viņi mums sniedz. Mēs maksimāli mēģinām palīdzēt arī jaunajiem censoņiem, kam tie līdzekļi varbūt pietrūkst, un lai viņiem sanākt uz turnīriem, lai mums būtu process. Mēs nevarēsim atbalstīt simtprocentīgi
neviena nav spēlētāja no Latvijas, kad tenisa savienība dos nezinu, 50,000 gadā, lai šis spēlētājs varētu droši braukāt un attīstīties. Tas, mēs liecamies to, ka mēs varam palīdzēt. Tiem spēlētājiem pašiem ir jāmēģina jā, meklēt, iet, runāt ar caur paziņām, caur draugiem šos sponsors. Un mēs, kā tenisa savienība, varam vienkārši viņiem palīdzēt, iedot vēl papildus tādu atbalstu, lai nu, tas process notiktos. Jo savādāk, ja mums būs 5 bērni tiešām talantīgi, un mums viņiem visiem būs 100% jānodrošina, nu, mums budžets jau izbeidzās. Un ir vēl atlikušais gads, ir jārīko Deivis kausi. Ir, un tas viss iet uz privātajiem līdzekļiem. Tā kā es ceru, ka ar jauno tenisa centru savā ziņā tas arī daudzas lietas atvieglos, kad mums būs vieglāk aizvadīt Deivis kausi un jā, izlasēm treniņu procesu un vispārējais būs zemāks izmaksas. Viss balstās uz izmaksām. Ja izmaksas ir zemākas, tad mēs varam apkalpot daudz lielāku cilvēku skaitu. Bet zināms, ka sportists jau viens nav darba veicējs, ir treneris, protams, neatsvarama daļa no šī visa procesa. Un kādā veidā savienība atbalsta treneru izaugsmi, atalgojumu, kursus un tādas lietas? Nu, šobrīd ar tenisa treneriem ir par tādu atbalstu programmu mums īsti tādas nav, kā mēs viņus varētu atalgot, finansēt kaut kādā veidā. Mēs varam palīdzēt ar mums novembrī būs seminārs. Tāds pirmo reizi, kas ļaus viņiem iegūt no tenisa savienības tā kā apstiprinājumu, lai viņi pēc tam varētu bez problēmām kārtot C kategorijas kursus, viņu iegūtu certifikātu. Protams, gribētos, lai mums būtu vairāk sporta skolas, kas būtu zem pašvaldībām, un viņi varētu nodrošināt to skolotāju tā kā likmi. Bet šobrīd tāda ir tikai Liepājā, ir arī Jūrmalā. Bet nu, tas ir vēl tāds process, kur ir jārunā ar pašvaldībām, ar iesaistītajiem treneriem, lai viņi to darītu. Es zinu, ka arī ir Daugavpilī, ir līdzīga sistēma. Viss attīstītākā šobrīd ir Liepājā, kur ir, ja nemaldos, 7-8 treneri. Viņiem ir arī kaut kādi 160 bērni, un viņiem tas iet caur sporta skolu. Šobrīd Rīgā un daudzās citās pašvaldībās tas atkarīgs no pašvaldību tām iestrādātajām interesēm, kā viņi to saskat, vai viņiem futbols vai basketbols vai hokejs vai kaut kas cits. Kā, nu, mans darbs ir tagad, lai mēs tiktu arī ar tenisa sporta skolām iekšā un mēs dabūtu diviem no katras pilsētas, 2-3 treneri, ja viņi var tikt atbalstīt, tas jau ir liels plus, kas treneriem dod tādu stabilitāti un, jā, un viņi var koncentrēties uz to, kad bērniem vajag augsta līmeņa sasniegums. Bet zināms arī, ka teiksim spēlēs, neatņemama sastāvdaļa ir arī tiesneši. Protams. Un kāda jums ir sadarbība ar Latvijas tenisa tiesnešu apvienību? Nu, sadarbība ir ļoti laba, jo viņi ir it kā neatkarīgi izveidota struktūra, bet tajā pašā laikā viņa nebūs tenisa, nebūs tiesnešu apvienība. Tā kā mēs esam savās ziņā sasaistīti, un tā sadarbība ir ļoti laba. Man Konstantīns Zasjatko, kas ir galvenais tiesnes, palīdzot daudz gan ar kalendāru. Šogad mēs izmainījām kalendāru tādā ziņā, kad mūsu starptautiskie turnīri Baltijā nepārklājās ar turnīriem Latvijā galvenajiem. Un, nu, ir veiksmīga sadarbība gan ar tiesnešiem, gan ar kalendāru veidošanu, lai apmierinātu gan klubus un vissvarīgākais bērnus, lai viņiem nebūtu, ja turnīrs ir Latvijā un Igaunijā, lai nu, viņiem nebūtu jāizvēlās. Ka tagad notiek tā ir Latvijā, tad Igaunijā, Lietuvā. Kad ir tāds sērijas, kas pēdējos 2-3 gadus bija pazudis, kad daudz lietas pārklājās un tad radās jautājumi, kāpēc tā ir. Tad vismaz šo problēmu mēs esam atrisinājuši. Ļoti, ļoti labi, ļoti labi. Jāni, pievērsīšos jums. Jums jau vairāk kā 10 gadu ir pieredze trenera darbā. Jautājums par tādām
globālām lietām, varbūt, ko jūs redzat, kas ir izmainījies un kas ir atšķirīgs pirms 10 gadiem un kas tagad? Nu, tā varbūt pavisam vienā teikumā grūti pateikt, bet izmainījies ir diezgan daudz, kas, kā pirmo var minēt, pašus pirmos soļus tenisā 10 gadu atpakaļ vēl nebija sistēma, U10 tenis sistēma. Bet tā ir vispasaules, tas nav tikai Latvijā. Jo nodalīja tā kā mazo bērnu tenisu no lielā. Tagad, teiksim, ja vecāki atved savu mazo atvasīt, tur 5, 6, kaut vai 7 gadu vecumā uz tenisu, viņš nesāk spēlēt ar īstajām bumbām, ar tur lielajām raketēm un pat nu, uz lielā laukuma nē. Tas tika starptautiskā tenisa federācija ilgi izstrādāja tos noteikumus un viss tā. Un, man liekas, pēdējos kaut kur tas sanāk 5-6 gados arī visā pasaulē tas ieviesās, tā ir, nu, tas U10 tenis ir atdalīts. Tur ir trīs līmeņos, viņš sarkanās bumbas, oranžās un zaļās bumbas. Un es uzskatu, tā ir tā galvenā izmaiņa, kas pēdējos 10 gados ir, jo tagad jau sāk tā paudze nākt iekšā, kas ir izgājuši to mini-tenisu saucamo. 10 gadu atpakaļ tāda nebija. 10 gadu atpakaļ tie spēlētāji, kas bija, viņi bija auguši, nu, tā kā standartā bija, nu, sen atpakaļ un drusku sanāk atpakaļ pieņemts. Tā bija viss trenējušies un tā. Tā ir tā lielā izmaiņa. Un, ja mēs runājam par Latviju, tad tas ir pacēlis citā līmenī to interesi no bērniem. Tas ir segments, kas ir, varētu teikt, vislabāk sakārtotākais, jo tur pietiek gan bērnu, treneru arī jāpietiek, kā mēs te minējam, treneri daudz, tikai tā varbūt kvalifikācija, tur citreiz ir jautājums, bet tur viss ir kārtībā. Un kāpēc varbūt arī ir kārtībā? Tāpēc, ka tās vēl nav lielās izmaksas. Tas ir, nu, bērns nāk trenējās, pavisam maziņš nāk varbūt vienreiz, divreiz nedēļā, ok, pēc tam drusku vairāk, tur divreiz, trīsreiz, bet tur ir daudz bērniņu uz laukumu, laukumu var sadalīt, teiksim, pavisam mazajiem var sadalīt pat 4 daļās, nu, ne garumā, bet, teiksim, platumā. Un līdz ar to arī ziemā tās izmaksas tad neveidojās, tur uz daudziem var izdalīt, un līdz ar to vecākiem tas arī, nu, ir pieejami. Mazliet problēmas sākās jau vēlāk, kad jau iet tur, nu, 9, 10, 11 gadi, jau, kad ikad aiziet jau, nu, standarta treniņos, standarta izmēros, un kad īsti vairāk par 4 bērniem uz laukumu nevar būt. Un kāpēc es par to runāju? Tāpēc, kad, ja 10 gadu atpakaļ, es jau diezgan intensīvi tad strādāju treneru darbā, bija drusku vieglāk. Tīri, nu, varbūt vēl nebija arī tik dārgas izmaksas, teiksim, ziemas treniņos, tur ar zālēm un tā. Tagad ir drusku grūtāk finansiāli tieši. Tāpēc varbūt tie, kas nopietnāk trenējās bērni, ir palikuši mazāk, bet ir vairāk tie, kas to dara sev. Tā ir, kā teiksim, pozitīvā. Nu, es kā cilvēks pozitīvs un optimistisks tomēr skatos to, ka tas arī tā jāvirzās. Ir mums vajag veidot to saucamo viduslānu, lai nāk daudzi, trenējās daudzi, un tad no tiem dažiem, vienmēr no daudziem būs daži, kas gribēs drusku vairāk. Un ar tiem, kas grib drusku vairāk, tad arī pastiprināt strādāt. Un tas būtu ceļš tagadējais ejams. Ja mēs vēl pieskaramies 10 gadu atpakaļ un tagad par... Teiksim, arī tad es jau ar dažādu vecumu junioru izlasēm braucu uz Eiropas čempionātiem, individuālajiem komandu čempionātiem, arī tagad to daru, tad tajā segmentā daudz kas nav mainījies. Arī tad mums bija gandrīz katrā vecuma grupā vismaz 1 vai 2, kas bija konkurētspējīgi ārzemēs, un līdzīgi arī tagad. Ir kāds gads, nu, teiksim, 2000. Gada dzimums tur varbūt ir labāk padevies par 2001. Nu, tā, nu, sportā to zina, treneri to zina un sabiedrība arī zina. Bet tā ņemot lielos vilcienos, tad bija labi spēlētāji, no kuriem bija cerība sagaidīt un kuri arī pēc tam izauga un kāds turpināja labāks vai sekmīgāk vai mazāk sekmīgi. Un arī tieši tas pats ir arī tagad. Nav tā, kad mums tagad nav. Tad bija, vai arī tad nebija un tagad ir. Tas ir diezgan līdzīgi. Un vēl viena lieta, tad obligāti ir jāpiemina tenisa popularitāte kā tāda. 10 gadu atpakaļ viņi viennozīmīgi bija mazāk, un tagad viņi ir pacelti citā līmenī, un tur mēs varam teikt lielu paldies Ernestam Gulbim, kurš tomēr saviem panākumiem piesaistīja tieši neintrālu sportu vērotāju. Varbūt tie, kas jau tajā tenisā tur kādam jau tur paši spēlējuši senāk, vai tā, tie jau zināja. Bet neintrālu sportu vērotāji daudz vispār sāka saprast, kas tas tenis ir, kā tas notiekās un tā.
Nu, tagad jau mums izskatās, ka arī sieviešu tenisā ielaužās Aļona Stāpenko. Arī būs interesanti vērot viņas tālāko progresu. Un līdz ar to tā popularitāte ir augusi. Cilvēki vairāk nāk spēlēt, grib vairāk spēlēt. Līdz ar to arī vairāk mazie bērniņi nāk trenēties. Bet tās problemātiskais ir tas, ka pēc tam uzaug tās finansiālās izmaksas un tur notiek tas it kā atbirums. Un tā, tā kā, nu, nevar pateikt viennozīmīgi labāk vai sliktāk. Nu, tas ir pa profesionālo sportu, jo daudz vien arī šobrīd tenis ir kā, tu iemācies viņu spēlēt, viņu var izmantot visu dzīvi. Un ar tenisu var daudz ko paveikt, gan, ja ir pietiekoši labi spēlē, mācības. Un vienkārši ar tenisu ārpus Latvijas tu var iegūst tikai pluspunktus. Un tāpēc arī daudzi izvēlās, tāpēc vecāki spēlē, un viņi redz lielisks sporta veids, ir tā, tā ir neatņemama tā kā sabiedrības daļa pasaulē, un tāpēc arī viņi jaunos savus bērnus sūta, lai viņi arī iemācās, jo, ka tu esi jauns un iemācies kaut ko, no tevi grūti aizmirst, jo tu vienmēr būsi jaunībā spēlēt, vienmēr būs labāks par citiem, kas ir sākuši 30 gados spēlēt. Un tādī U10 tenisā, kam Jānis pieķērās klāt, ir 400 bērni, kas spēlē sacensībās. Latvijā. Ja, kas nespēlē, jo liela daļa ir tāda šī vecumā, nu kā, nu, viņi atnāk vienreiz nedēļā, viņš vēl neies spēlēt, jo viņš pamazām saprot to, to būtību, fiziski attīstās un tā tālāk. Tā kā tā, tas skaitlis ir pietiekoši priekš mūsu sporta veidu patīkams, salīdzinot ar to, kas bija pirms tam. Tas novada arī drusku pie problēmas, ja mēs parunājam pie tādas, kad patreiz mums, par cik mēs zinām, Latvijā ir, ir klimatiski apstākļi ir tādi, kādi viņi ir, un, un mums ir ļoti daudz jāpavada iekštelpās, un, un, un tā ir problēma, mums kortu pietrūkst. Mums pietrūkst kortu, tie, kas ir, ir salīdzinoši dārgi, bet viņi tāpat ir pilni, un viņi ir noslogoti, un līdz ar to tas ir, tenisa ziņā ir labi, viņš ir kļuvis populārāks, cilvēki nāk spēlēt gan mazie, gan lielie, bet citreiz pārklājās un jā. Nepietiek mazajiem, jā. Nepietiek lielajiem. Nu, to varētu saukt par daļai pozitīvu un negatīvu problēmu. Nu. Jo, jo senioru amatieru sports, viņš pa šiem gadiem, man tā liekas, pēdējiem pieciem ir tiešām uzplaucis pilnībā. Tā, kad es pat īsti nezinu, kādu tenisa klubu, kurš nebūtu no, no diviem līdz astoņiem vakarā pārpildīts. Vai... Ziemas sezonā nav vietīt. Ja tagad man kāds zvan un prasa, saka, vai ziemā var, es tur, teiksim, sev laiku var dabūt tur, tur 4, 5 vai 6. Sorry, dotajā brīdī ir jāatbild. Nē, praktiski nevienā pierīgā un arī tas, kas varbūt ir ārpus Rīgas, tajos laikos patreiz nav. Labi, tur varbūt izmaiņas, ja kāds atsakās, kāds kā, kaut kādu risinājumu jau vienmēr atrod. Jūs bet, sakat, 16. gadā ir. Var jau būt arī tajā 16. nav, ja pārmantojās tie laiki, kā, kā, kāda ir praksa tenisa klubiem, kad tie... Tiem, kam tas laiks jau bija iepriekšējā ziemā, viņi it kā viņi pārmanto uz nākamo ziemu. Klients jau nedzīs ārā. Un, nu, nu jā, bet nu, tā ir tāds. Koks nav vienmēr. Jā, tieši tā. Skaidrs, bet pieaugot sportistu profesionalitātē, skaidrs, ka arī tas servis ir nepieciešams pēc iespējas labāks un, un augstāks. Jautājums, cik lielā mērā jums ir sadarbība ar citiem treneriem vēl, teiksim, fiziskās sagatavotības jautājumos un, un, un ar dažādiem citiem speciālistiem? Jā, viennozīmīgi ir, jo tenisa treniņi ir, tas ir, tā ir cita sfēra un fiziskā sagatavotība, tas ir atsevišķi un, un nu, ja tā var teikt, pareiza praksa ir tad, ja tās ir nodalītas, kad, teiksim, te ir tenisa treners un par fizisko sagatavotību atbild, teiksim, cits cilvēks un, un tie, kas kaut ko grib vairāk sasniegt un arī varbūt tie, kas nu, nāk arī priekš sevīm, jā, Latvijā ir tendence, kad, kad mēģina ievērot šo nu, struktūru, kā es teicu. Cits varbūt tur vairāk profesionāli, cits mazāk. Tas ir cits jautājums, kā tas reāli ir. Bet jā, mums gandrīz, nu, teiksim, tie, kas nopietni iet uz kaut kādu rezultātu, jā, visi papildus strādā fiziski sadarbībā ar, ar, ar fiziskās sagatavotības treneriem. Nu, kā piemēru var minēt, nu, mūsu tenisa skola ir, mums ir pat divi fiziskās sagatavotības treneri, kas strādā komunikācijā ar mums, kas ir viennozīmīgi, jo tomēr, nu, tas, kāpēc viņi iet uz to fizisko, lai viņi palik labāk tenisā. Līdz ar to tā trenera komunikācija jābūt ļoti ciešai. Viņi nedrīkst būt tāda, ka, ja mēs tur tenisā darām to, tad
fiziskās sagatavotības treneris darījis pilnīgi kaut ko nu, tur savādāk. Jo ir specifiski, tas ir specifisks sporta veids, un tur ir tā komunikācijā jābūt, bet tanī pat laikā nošķirtai. Jūs jau pat pieminējāt par tenisa skolu, kas ir izveidota šī gada pavasarī. Jā. Kā jūs vērtējat, uzsākot šo visu? Tad varbūt maziņa atkāpa ir, kad tā gluži nav, ka tieši pavasarī mēs vienā dienā izdomājām, nodibinājām un aidā uz priekšu. Tas lēnā garā tas lēmums brieda jau īstenībā nu, kādu gadu, nu, no pagājušās vasaras beigām. Un tās galvenās tā ideja skolas izveidē bija tāda, kad pulcēt vien līdzīgi domājušs treneris un tā kā vairāk strādāt komandā un mēģināt uzlabot to procesu jau pieminētajā kaut vai ar to fizisko sagatavotību, kad mēģināt radīt iespēju bērniem, kas nāk trenēties, to procesu pilnvērtīgāku. Un tad lēnā garā soli pa solim veicot, sākot ar varbūt tur strādāt ko vienot ar lielākajiem bērniem, nu, kas iet jau drusku uz profesionālo līmeni. Tā lēnā garā sapludinājām kopā visus līmeņus un jā, un pavasarī oficiāli, kā saka, izgājām ar oficiālu nosaukumu VL tenisa skola. Un ja man prasa kā vērtēt, ļoti pozitīvi, jo tieši jau dotajā brīdī ir noklāts, kā saka, viss segments. Mēs strādājam, ir treneri, kas strādā tikai ar mazajiem bērniņiem, kā es minēju tajā U10 tenisā, kur ir tie trīs līmeņi. Ir apmēram ap 40 līdz 50 audzēkņiem, jā, dažādi, kas gan piedalās sacensībās, gan kas nepiedalās. Tāpat mums ir 10 līdz 12 gadīgos segments, kur ir vismaz 10-15 audzēkņi. Un tā virs, tas bija viens no mūsu mērķiem, kad lai mēs arī skola, kā saka, skolas iekšanā radītu tā kā hierarhijas iespējas, kad, teiksim, izaudz no U10 tenis, tev ir kur iet tālāk, tu nāc tālāk un tā mēs sadarbībā, nu, vairāk treneri, kā jau es minēju, dombiedri to radījām to sistēmu, mēģinām viņu visu laiku pilnveidot, nekas nav nebeidzies kā, nav arī viegli, jo Latvijā vispār tā kā no manas puses, savienības puses ir tā pat neliela tā kā problēma, kad katrs vēlās strādāt atsevišķi, bet viens treneris fiziski nevar apkalpot to skaitu, kurš, pieņemsim, ir mazāks, vidējs. Nu, ir ļoti sarežģīti salikt tās grupas, tāpēc mans arī tā kā aicinājums ir vairāk tādas vai tenisa skola. Vienalga, to var saukt par tenisa skolu, to var saukt par treneru kompāniju vai vienalga, bet kad tiek strādāts vairāk tā kā kopā, nevis atsevišķi. Ar vienotu ideju. Nu, apvienot, jo ir skaidrs, ir viens. Katrs strādājot savā vietā vai uz savām noteiktajām stundām. Protams, ir tādi, kas to darīs, bet tie, kas ir gatavi apvienoties, nu, man tā liekas, tā ir tikai apsveicama ideja, lai to izdarītu, kad jā, nu, savācās 3, 4, 5 cilvēku un tad mēģina izveidot, jo tani, tas ir vienīgais veids, lai kā apkalpot lielāku cilvēku skaitu. Jo tie gribētā ir, ja tu nepaņem to mazo bērnā, varbūt viņš ir nākamais Ernests Gulbs vai Ostāpenko vai Sevastov. To jau nekad nevar zināt. Un viņš aizies uz futbolu un būs, kas mums ir labākais futbolists, skaitās. Gorkš. Jā. Un kāds jums tas plāns, piemēram, redzējums, kur skola varētu būt pēc 5 gadiem, kas ar to varētu notikt? Un cik labi, teiksim, atlēti visi tenisisti varētu būt? Kādā stadijā, teiksim, tā skola varētu būt? Nu, cerams, ka viņi būs un turpinās pilnveidoties, tas ir pirmām kārtām. Otrām kārtām tas mērķis, uz ko mēs visu laiku tiecamies, ir jo mums trenerim katram atsevišķi, kas mēs esam iesaistīti pagaidām, iespējams, kāds nāks klāt, varbūt kāds iesnot. Mums diezgan liela arī tā starptautiskā pieredze. Mēs daudz esam braukājuši pa līdzi saviem audzēkņiem, gan uz akadēmijām, gan arī ir pastrādāts viņās, teiksim, nu, pats personīgi, un arī mums citi treneri. Radīt to domu, kad varbūt tas nepilnīgi pēc 5, mums ir tuvāk. Nu, teiksim, pēc gada mēs gribam, varbūt, lai ir tā, kad cilvēki Latvijā zinātu, kad mēs nav jādzenās, teiksim,
uz Spānijām, Vācijām vai nu, populārāk Amerikām, populārākajām tur, teiksim, tenisa skolu ziņā vietām, kur trenēties, bet mēs šeit pat Latvijā spējam piedāvāt to pašu un pat labāk, jo mans viedoklis ir viennozīmīgi tāds, es esmu diezgan daudz bijis dažādajās visās nosauktajās valstīs, diezgan ilgs laiks dažādās tenisa akadēmijās. Bijis un ikdienā uzturējies ne tikai tur vienu, divas dienas, bet tur mēnešus. Un tā kā ir savas priekšstats, un es viennozīmīgi varu pateikt, ka strādājot mūsu cilvēks Latvijā un arī mūsu jau no esošajiem treneriem, mēs varam strādāt pat labāk. Jo mums ir, tomēr mēs esam nu, mazāka sabiedrība, un mēs nevaram, neesam liela valsts, kur mums nenāks simtiem tie audzēkļi. Mums tie, kas atnāk, mums ar viņiem ir jāstrādā. Īsti nešķirojot, kāds viņš ir liels, mazāk talentīgāks. Un tā attieksme ir, kā saka, privātāka, un līdz ar to tas darbs tiek ir vairāk ar sirdi, un līdz ar to mēs izdarām labāk. Lielajās akadēmijās, Spānijā, Amerikā, Vācijā, vairāk ir konvejera princips. Tur vienalga nāk, tur vienalga brauks no dažādām valstīm, un tur tam ikdienas trenerim, kas tiešām strādā, viņam ir vienalga pa lielam. Un ir ļoti, un mēs gribam radīt to, lai nebūtu tā, ka ir varbūt spējīgs bērns vai jaunietis šeit, un viņam varbūt vai ir kāds sponsors vai caur savienībai, caur vecākiem ir iespējas finansiāli to, teiksim, realizēt. Viņš brauc prom tikai tāpēc, ka nu, Latvijā jau nav ko darīt. Mūsu tas mērķis ir radīt priekšstatu, ne ir ko darīt. Mums šeit patās, un mēs varam strādāt labāk. Jo ārzemēs tenisa akadēmijas balstās uz skaļiem uzvārdiem nosaukumā. Tur ir nu, bijušie spēlētāji, nu, kas ir bijuši tur ļoti slaveni visā pasaulē, un tā viņi piesaista. Bet ikdienā jau strādā ikdienas cilvēki, ikdienas treneri, un tie viennozīmīgi daudz no viņiem strādā. Es uzskatu sliktāk par mums, kas mēs strādājam šeit. Tāpēc apvienojot un radot, kā jau es minēju, to komandas darbu ar ideju un vienotu mērķi, tas ir sasniedzams, bet nu, tāls ceļšējums. Lielisks piemērs ir Aļona Stāpenko. Viņa ir... Latvijā dzimusi augus un arī trenējās vēl joprojām ar savu mammu kopā, paņemot kaut kādu papildus palīdzību tīri uz sparingiem, bet viņa, man tā liekas, šodien viņa uzvarēja, un ar šo uzvaru viņa tagad ir... Jā, viņa ir simtniekā. Ir simtniekā, un viņa to visu ir izdarījusi šeit pat uz vietas. Tā kā, nu, tas ir tāds lielisks piemērs, kad tas tomēr ir izdarāms. Un viņa to izdarīja pat ne komandā, vienkārši strādājot ar savu mammu. Ar attieksmi. Ar attieksmi, strādājot tev pat uz vietas, uz šiem pašiem laukumiem, kur vispārējie. Ar to pašu klimatu. Jā, un lai... Manuprāt, mūsos latviešos un tīpaši sportistos ir tāds spīts pierādīt, ka mēs no mazas valsts sliktos apstākļos bez liela finansējuma spējam uzrādīt labus rezultātus. Un tas, manuprāt, ir viens no tiem atslēgas vārdiem, kas mūsu sportistos, ne tikai tenisistos, arī futbolistos, arī vieglaitos un basketbolistos, ir tas tā iekšā, tā uguntiņa, kas visu laiku deg. Un... Es jums novēlu, lai šī uguntiņā nenoplaktu. Paldies liels, kā atnācāt. Paldies. Pastāstiet, kas notiek tenisā. Uz tikšanos. Labi.